Labs vakars jūs mājās! Klāt 2016. Gada pirmais raidījums Latvijas stāsti iedvesmai. Un gluži kā ierasts jau pērn, arī šovakar jūs sagaida 5 iedvesmojoši stāsti. Šoreiz viesosimies pie kāda amatieru teātra kolektīva Kurzemes pusē, kurš krāšņi atzīmē Zvaigznes dienu. Tiksimies ar īpašu zeķu adītāju, lūkosim, kāda tad ir konkursa vecmāmiņa 2015. Uzvarētāja Anita Strapcāne un būs vēl citi stāsti. Jaunais gads daudziem parasti ir starts jauniem darbiem un iecerēm. Tas ir laiks sākt īstenot savus mērķus, taču vēl labāk, ja savu apņemšanos var īstenot jau gadu mijā. Tā aizputē par labu tradīciju pavadot veco gadu kļuvis ģimeņu volejbola turnīrs, kas pulcē dažāda vecuma un sagatavotības spēlētājus. Viņus visus vieno kustība, azarts un prieks, kā arī iedvesma tālākām sportiskām aktivitātēm un panākumiem visa gada garumā. Ideja par ģimeņu volejbola turnīru rīkošanu radusies pirms 3 gadiem, un ne bez pamata, jo aizputē tieši šis sporta veids jau izsenis bijis viens no vispopulārākajiem, kā bērnu un jauniešu, tā arī pieaugušo vidū. Tādā 8. Klasē aiz neko darīt, nebija ko darīt, un tad sāku spēlēt volejbolu. Pirmās klases vecāka aizveda, no sākuma ļoti negribēju, tad man ar varu spieda, bet tagad es esmu ļoti pateicīga, ka tā. Nu, kā lika tiešām ir tā vērts. Es pat nāk no Liepājas, arī no Grobiņas, bet tur nav tas tik aktuāli. Aizputē ir grūti atrast ģimeni, kur neviens nebūtu spēlējis volejbolu. Vasarā iet cauri sētām un visi spēlē volejbolu, nevis futbolu. Jā, pie sienām, ja daudz kur Liepājā, Grobiņā ir nu, ka basketbola grozi vai futbols, kaut kas tāds. Tāpat tā mūsu mājai pretī arī bērni spēlē volejbolu, nevis tādas sporta veids. Baigi forši īstenībā. Bet lielākais lepnums pirms 4 gadiem izveidotā vīriešu komanda, kas atzīta par vienu no spēcīgākajām nacionālajā līgā. Taču ģimeņu turnīrā iespēja piedalīties ikvienam. Galvenais nosacījums – komandas dalībniekiem jābūt radiniekiem, arī spēles noteikumi atšķirīgi no ierastajiem. Mums te visi ir demokrātiski, neviens nestrīdās, paši tiesā, paši skaita. Es domāju, nu, tās ir arī tās ģimenes vērtības, kad atrast vienmēr kompromisu visās lietās. Nespēlējam pilns sets. Teiksim, vīriešu komandas spēlē vienu setu līdz 21 punktam apakšgrupās, un tur, kur ir tie pēc spēkiem mazliet vājākie, tur līdz 15 punktiem. Tad te ir tas pasākums, ka mēs varam vienkārši atnākt ģimenes locekļiem, labi pabaudīt laiku, ja? Satikties ar draugiem, parunāties, nu, tā kā ļoti pozitīvi. Kas ir tava komanda šodien? Māsas vīrs. Un māsas vīram brālēns. Ģimeņu volejbola turnīrā piedalās 25 komandas, katrā pa 3 spēlētājiem no aizputes un novada. Kā dzīsta organizatori, tas ir ļoti labs rādītājs, kas apliecina tradīcijas dzīvotspēju. Ja daļai dalībnieku volejbols ir ikdienas nodarbe, tad citiem tas ir jauns izaicinājums. Nespēlē jau praktiski kopš augstskolas laikiem, tas jau ir no gadi 11 vismaz jau, ja? Ka tā intensīva nekas nav spēlēts. Pagājušajā gadā nesanāca, ja, noskatījos no malas. Nu, šogad domāju, varbūt jāizmanto tādu iespēju. Varbūt radušās arī domas, ka varētu aktīvāk pievērsties šim sporta veidam un trenēties? Nu, varbūt, teiksim, ne šim sporta veidam, bet vispār aktīvāk nodarboties ar sportu, jo nu, jaunā gada sākums. Labi iespēja un apņemšanās jā, līdz ar to. Ja. Šis ir ļoti labs veids, kā pavadīt laiku kopā ģimeni, sportis aktivitātes. Es domāju, ka tas ir ļoti labi. Pal, kas ir volejbols tavā dzīvē? Tu spēlē jau sen arī volejbolu? Nē, es pēdējo reizi spēlēju, kad man bija pasākums futbola centrā Brazīlija, un tagad būs komandas galvenais ankurs, tā kā redzēsim, kā būs. Bet tu skolas laikā jau taču spēlēji volejbolu? Nē, pat īpaši nesanāca, jo Kalvenes pamatu skolā nebija iespēja tādu spēlēt, un aizpēc citu skolā tik daudz nesanāca nāk, tā kā neesmu vēl spēlējis. Esmu gājusi sporta skolā, arī tieši volejbola mācījusies, tā kā nedaudz kaut ko jau zinu. Es vēl tagad vēl spēlēju volejbolu, trenējos volejbolā pie Indoļa Laškova. Kādi ir labākie panākumi bijusi? Liepājas rajonā pirmā vieta Fludmales volejbolā. Savos gados. Tas viss. Tev volejbols ir galīgi tuvu vietā? Jā. Mums volejbols nākamais? Jā.
Galvenais nav rezultāts, bet gan kopā būšanas prieks, atzīst ģimeņu turnīra dalībnieki, kuru vidū netrūkst arī Nacionālās līgas komandas spēlētāju. Man mamma aizved uz pulciņu, un līdz ar to tad, tas volejbols arī tā viņš aizsākās. Jā. Tā viņš arī turpinās. Tā viņš arī turpinās, jā. Pirmajā gadā, kad mēs spēlējām Nacionālā līgā, mēs tieši izcīnījām čempionu titulu, jā. Tad līdz ar to nākamajā gadā mums bija daudz grūtāk spēlēt. Pirmais aplis ir aizvadīts, ir arī viena spēle otrajā aplī nospēlēta, un mēs esam ceturtajā pozīcijā. Jaunā gada apņemšanās, jāliek jau tie augstākie mērķi, es jau gribētu izcīnīt vēl vienu čempionu titulu, tā kā tā ir mūsu apņemšanās jaunajā gadā. Volejbola tradīcijas turpinās, un kamēr būs cilvēki dūli, cilvēki treneri, kas ar to nodarbojās un velta savu, arī brīvo laiku. Es domāju, kad būs arī šis sporta veids vēl dzīves Latvijā. Salga Dreimana, Edvīns Svēls, Aizputes televīzija. Šonedēļ 6. janvārī atzīmējām Zvaigznes jeb Karaļu dienu. Par īpašiem svētkiem šī diena pārvērtās Popes amatieru teātrim, kas savu Zvaigznes dienas stāstu Ventspilniekiem izstāstīja piesnigušā pasaku namiņā, rakstnieka Herberta Dorbes memoriālajā mājā. Un izrāda tā arī saucas – Zvaigznes diena. Jāpiebilst, ka Ventspils novada Popes amatieru teātris šovasar ieguvis jaunu režisori Līgu Korieti. Annīt, nācu paskaties! Kas par zvaigznēm? Kas par zvaigznēm? Vai dieviņ, gluži kā nosēts! Un paskat, cik spožas! Ar šādu zvaigznēs lūkošanos iesākās Popes amatieru teātra izrāde piesniegušā dārzā, kur atrodas viena no Ventspils muzeja filiālēm. Rakstnieka Herberta Dorbes māja ir nosaukums Seņš putekļi. Šoreiz realitātei ļoti pietuvinātos apstākļos reālā viesistabā un virtuvē tika izspēlēta dramaturģis Leldes Stumbres luga ar janvārim ļoti atbilstošu nosaukumu Zvaigznes diena. Mazliet mistisks un tāpat laikā ļoti reāls stāsts par kādu lauku stētu, kurā notikuma risinās tieši Zvaigznes dienā. Šī loga Zvaigznes diena, viņa man kāds 10 gadus viņa man gulē zemapziņā, un es vienu ar vienu viņu pārlasīju, bet es tā ļoti neiedziļinājos, jo man teātri nebija, un daudz kas patīk. Popē teātris ir spēlēts vienmēr. Bet kopš vasaras to vada profesionāla režisora Līga Pormala, kas esot personīgi pazīstama Leldi Stumbri un tāpēc par ļoti svarīgu uzdevumu uzskata. Amatīriem ļaut lūgu atklāt katru mizāns scēnu. Popes iedzīvotāja Baiba Kuklīte pieaicināta tieši Helgas lomai. Mācās tekst, un tāpat to savu mazu istabiņu arī staiga un skait. Te man tagad jāiet uz to pusi, te tur, un tad es teicu mammu, ja kaut kas tur bļauj, tad neskiem palīgā. Es vienkārši runāju savu tekstu. Leonīda izrādē spēlē Annas lomu, kas savā laukstētā tieši Zvaigznes dienā piedzīvo brīnumu. Uz Ziemassvētkiem mums bija eglīte līdz Zvaigznes dienai, un tas bija, es viņu centos saglabāt. Varbūt tagad ir kaut kur pazaudēts, bet šis bija tāds labs atgādinājums atkal tam pašam visam, tai Zvaigznes dienai. Un laikam jau šo tad bišķīt biežāk paskatās tai Zvaigznes, ka vakaros iet, tagad viņas ir tik skaistas. Andris Siliņš pēc profesijas ir agronoms, izrādē eģus. Ja sākumā teātra spēlēšana viņam likusies neiespējama, tad nu jau aiz muguras vairāk kā 10 lomu 10 gados. Lai tak tie jaunie spēlē, pagai, ko te esi, jā. Bet tagad es sāku domāt tā, Popes sen nav bijis teātris, kādreiz bija ļoti lielisks un jauks, jā, un laba laika nebija, bet es domāju tagad tā, lieliski, ka tas režisori mūs izdomājums atkal sāk, jā. Un ja katrs tā atteiksies, jā, tad mums jau bieži tā saka, pie mums jau nekā nav, tur gan viņš tur, tad ej un dari. Lai arī Popes teātris regulāri piedalījies novada skatēs, tik tu publikai spēlē 3 aktieru izrāde nav vienkārši. Tomēr Popiņi savos tēlos iejutās pārliecinoši. Jums skatītāji uz izrādēm atnāk? Tāds sāstārtvies prieks. Jūs jau redzat, mēs jau neesam kaut kādi tur... Dižie aktieri, jā, bet cilvēkiem patīk, un ja viņiem patīk, tad kuram tas prieks lielāks, tad vēl jāsāk svērtīt, vai viņiem, vai mums. Mēģinājuma process sācies jūlijā, skaistos vasaras vakaros Popē. Lielais skatuvē ir savi likumi, bet muzejā izrāde izskanēja tik dabiski, ka gribējās būt kopā ar aktieriem, iziet uz Lievinīšu un palūkoties Zvaigznēs. Runājot pa Ventspils novadu, tagad, ka es tā izgāju cauri,
Nu, vispār cepuri nost, jā. Teātra spēlē. Jā, teātras, un tas, nu, tā, tad tas ir vajadzīgs. Te jāsaka, ka režisora Līga Pormale Popes amatieru teātrī iestudē lūgu pēc vairāku desmitu gadu pārtraukuma, jo no 1972. Līdz 1985. Gadam Līga bija Ventspils tautas teātra režisore. Viņa stāsta, ka savulaik strādājot Ventspils tautas teātrī, izdevies uzvest ļoti interesants izrādes, tolai gan vairāk veltīts tādiem datumiem kā 1. Maijs vai oktobra svētki. Tā man bija, nu, milzīga pieredze, jo Ventspils tautas teātrs ir tagad ir skan, ir tad skanēja, bet tad bija to šķirība, ka tad bija ļoti liels kolektīvs. Tad bija pie 50-70 cilvēkiem. Ļoti interesanti lūga iznāca, ko mūs arī izvirzīja draudzības rampai uz Lietuvu. Viļa Lāča, viena no pirmajām Viļa Lāča lūgām, Kristaps Kaugurs pa jūrniekiem. Tur bija visu vētru, ar visām laivām, ar visām, jo tad man bija sadarbība vēl ar sarkano bāku, tur es dabūju viss tīkls un visas troses, un skatu vērās vaļā un teicu, Ventspilī, nu, ir smaržu teātris. Ventspils izrāde ir viena no pirmajām, kas rādīta auditorijai. Sekos visi izrādes Ventspils pansionātā, un 16. Janvārī uz pirmizrādi pulcēsies paši pūpiņi. Tu gribēji ābolu zaļo ar baltu apkaklīti? Gonda Pūrniec, Edgars Indriksons, Kurzemes televīzija. Lai iepriecinātu savus tuviniekus Ziemassvētkos ar īpašām, tikai saviem mīļajiem domātām dāvanām, kuldīdzniece Laila Liepiņa likusi lietā savas zeķodīšanas prasmes. Tās viņas rokās izveidojušās teju jau par mazām glezniņām. Uz kādas veidojies tomātu lauks, kāds pāris pārtaps par rudens mežu ar baravikām, bet vēl kāds par jūru ar visu burenieku. Ikdienā kuldīdzniece Laila Liepiņa ir maketētāja Viduskurzemes laikrakstā Kurzemnieks. Adīt viņa iemācījusies jau skolas laikā, jo tad tā bija iespēja radīt sev tērpu, ar kuru atšķirties no citiem. Pēdējā laikā Laila aizrausies arī ar fotografēšanu, jo tas palīdzot piebremzēt ikdienas skrējienu un novērtēt apkārt esošo skaistumu. Abas aizraušanās nu saplūdušas tādā kā vienotā mākslas darbā. Adītās zeķes papildina līdzīgu sajūtu tvērums fotografijā. Tā veidojot saudabīgu diptihu. Zeķis ir mans mīļākais lielums, jo, nu, tieši izmērs un daudzums, jo lielāk džemperi man apnīk, nu, adīt. Un es domāju, ka zeķēji tur pilnīgi pietiekošs lielums, lai tur viskaut ko varētu izdarīt ar to zeķis lielumu un izmēru. Zeķis parasti tad uz Ziemassvētkiem kā Ziemassvētku dāvaniņas, un tur varētu būt divējāds tas labums, kāpēc viņi varbūt ir skaisti kā dāvana, tīri estētiski papriecāties un arī tīri praktiski, nu, to visu var vilkt arī kājās. Un katrs Lailas adītais zeķu pāris dāvinai ir pārdomāts no viena gala līdz otram, jo pirms to adīt daudz domāts par cilvēku, kam dāvana domāta. Tā rodas ne parastas, bet zeķis kā gleznas. Par to cilvēku domāju, kas man nāk prātā. Nu, un tad tētim arī, viņš tiešām ir audzē tomātus, un viņam bija pagājuši gadu vienu tomātu būdiņu, un tagad ir divas tomātu būdiņas, un aizvēt pie viņas vienmēr dzird ļoti daudz par tomātiem, un viss ir jāapskata. Un tad es paliku pie varianta, kad viņam adīšu zeķis ar tomātiem. Tas šeit varētu, piņemsim, būt ķekari, kur vēl aug tomātiņi. Nu, ir arī daži dzelteni tomāti, te nav tomāti, nu, galā es nezinu. Vēl viens tomāts vai kečups, arī papēdis ir tā kā lielais tomāts. Dēlam bija hamburger zeķi, un tad tā zeķē kātiņā bija hamburgers, un uz pēdām apkārt bija mazas cūciņas, tieši tā arī rozā viņas bija. Un jā, un bija viss arī tur augšā uzbārstītas sēkliņas un visas šitās šķēles tur kārtām. Un tad, piemēram, gaļas kārta bija adīt krēlis, tad viņa tā kā krīt ārā no tās zeķis. Nu jā, nu īstenībā tur par to zeķi, nu arī katru rindiņu nav tā, ka es sādu tāpat vien. Es viņu tā kā diplomdarbu varu aizstāvēt un teikt, vat šitai rindiņā tur tas un tas. Un ja arī tā nav domāts, tad es iestāstīšu, kas tur ir domāts. Savukārt meitai, kura mācās Amerikā, nodīsu 9 pārus zeķu, lai viņa arī savus draugus pārsteigt ar oriģinālām dāvanām, un tad nu iztēlei, iedvesmojoties no dažādiem attēliem, ļauta pilna vaļa. Piemēram, meitas draugam operdziedātājam tapušas zeķes ar pingvīniem, klavieru taustiņiem un nošu līnijām, tāpat radušās sēņu, lapu, rožu zeķes un tādas, kurās atainota jūra ar visu burinieku. Laila smejot saka, ka vienu brīdi pat uztraukusies, vai nav sajūta.
ielikusi prātā, jo visu pasauli sākus redzēt zeķēs. Tīri tehniski, kā tev noteikti tas darbs, lai tu varētu to rakstiņu izmantot? Te kaut kā var redzēt, ka te būs tās mājiņas, tad es domāju, ka varētu būt arī žodziņš, bet to es neizmantoju. Tad ir kaut kāda atsevišķa posma, bet tā pilnībā visu zeķes nekad, nē. Tā ir bišķiņ kaut kāda schēma no hamburgeriem, riku viņš tas bija tas... Šitas ir tas hamburgers, tad čik, te rakstīts ir sviests, salāts, kečups. Ok, kaut kā tā. Un tad pa vidu arī rēķināts, cik tad 26 valdziņi kopā, jo viņš sanāca pa visu to kātiņu. Laila neslēp, ka bieži motīvi arī jāpieskuņo tām dzījām, kas ir mājās, jo tās laika gaitā sakrājušās, tāpēc veikalu durvis vēl neesot jāvirina. Šobrīd jau esot jaunas idejas – veidot kuldīgas zeķes. Piemēram, kuldīgi nav iedomājumi bez kaķiem, tāpēc ir kaķu zeķes. Jā, te varētu būt kuldīgas tēma nākošā zeķīte, kas man dzima tagad. Te viņa tik tāli ir uzzadīta, bet šitnī baltajā daļā te būs uzšūtas tādas, viņas nevar uzzadīt, jo viņas gribas katru, tā kā kuldīgas mājiņas. Un tad šīs abas zeķes varētu pat nebūt vienādas, ka šeit būtu trīs tādas mājiņas un nākošā zeķē, pavisam citādākas mājiņas, tā kā noliek kājiņas blakus, tad tās tā rindiņa iznāk garāka. Proti puses vēl domāju, varbūt šūt vai vispār nešūt. Man kaut kā vēl ir vilinājums mēģināt schematiski Annas baznīcu iekombinēt. Jo viņi tādas tristūrīšos varētu būt, kas sanāk. Laila neslēp, ka gandarījumi dod arī pateikties paldies par dāvanu un redzēt, kā tās izskatās valkātājiem kājās. Viņa nenocietusies un Amerikai domātās zeķes parādījusi arī saviem kolēģiem un katrs tajās atradis sev tuvāko. Tās zeķes atdot, es tiešām domāju par to cilvēku, kuram es sadu. Un ja kaut kādā brīdī būtu tā, ka šim cilvēkam nevajag to dāvanu dāvināt, es nezinātu, kam viņu uzdāvināt, jo tā bija adīta konkrēti tam cilvēkam, un kaut kas tur tanī tomēr bija, vai kopā pārdzīvots. Kāda izskatītos pašai sev adīta zeķe? Laila saka, droši vien pilnīgs haoss. Tā būtu mutulīga. Daudz no visa kā. Ieva Benefelda, Lāns Pēršavits, Skrundas televīzija. Labdarības akcijā Brīnumu takas, kur organizēja Lūkas fonds, bērni vairākos bērnu namos Ļvovas apgabalā Ukrainā saņēma teju 500 kastītes ar rakstām piedarumiem, saldumiem un dažādām pirmās nepieciešamības precēm no Latvijas, kuras bija sagādājuši mūsu pašu iedzīvotāji. Nu pat kā Lūkas fonda pārstāvi ir atgriezušies no Ukrainas un pastāstīja, kā tad viņiem gāja, kādas bija bērnu emocijas un kāda bija iedzīvotāja atsaucība palīdzēt. Vairāk kā 9000 cilvēku ir zaudējuši dzīvības kopš pagājušā gada aprīlī Austrumukrainā sākās karš starp prokremliskajiem kaujiniekiem un Ukrainas armiju. Daļa iedzīvotāji palikuši bez pajumtes, bez jebkādiem iztikas līdzekļiem. Daļa bērnu palikuši bez vienu vai abiem vecākiem. Jūtot līdz Ukrainas konfliktā cietušajiem, Latvijā tika un joprojām tiek rīkotas dažādas atbalsta akcijas. Vienu no tām rīkoja Lūkas fonds. Atbalsta akcija saucās Brīnumu takas, un tās ietveros bērni vairākos bāreņu namos Ļvovas apgabalā Ukrainā saņēma teju 500 dāvanu kastītes un vēl humāno palīdzību no Latvijas. Akcija ir noslēgusies. Esam aizsūtījuši uz Ukrainu 489 brīnumu kastītes. Un tieši pirms Ziemassvētkiem bērni šīs kastītes arī saņēma. Akcijas laikā no tā mirkļa, kad mēs sakomplektējām visu kravu, līdz tam mirkļam, kamēr mēs aizsūtījām, kamēr saņem bērni šīs kastītes, pagāja vairāk kā 2 mēneši, kas bija saistīts ar to, lai nokārtot dažādas formalitātes Ukrainas pusē, bet paldies Dievam! Mēs domājam, ka kastītes bērni saņems oktobrī, bet viņi saņēma tieši pirms Ziemassvētkiem. Tāpatās arī uz Ukrainu ir aizsūtītas bez kastītēm arī 2 paletes ar drēbēm no Zviedrijas un 4 paletes ar pārtiku. Atbalsta akcijas rīkotāji un organizatori arī paši viesojās Ukrainā un savām acīm redzēja procesu, kad bērni ar smaidu sejā saņēma šīs dāvanas. Tā sajūta bija tāda dīvaina, kad braucot pa tādu ceļu, kur sen nav braukts, tā kā tā mašīna, tā kā tur busiņš, ar ko mēs braucām, knapi turējās kopā, un jau bija tā kā tumšs, jau ka mēs braucām tur klāt, un pēkšņi tā kā
izgaismotas nams, gaismas nams, un mūs sagaida tiešām tikko renovēts, pārtaisīts pilnībā bērnams, un kurš iekārtots nu, tiešām perfekti, varētu teikt. Nu, Eiro remonts, tas bija tā kā mums kādu laiku atpakaļ populāri, vai ne? Bet tas Eiro remonts tāds ar odziņām, ka nu, ne tikai viss taisni, skaisti, viss, bet ar gaumi. Un tiešām mēs bijām pārsteigti par to, ko mēs tur redzējām. Un tā kā mēs redzējām, ka cik daudz cilvēku ir nu, iesaistījušies tieši šī te nama renovācijā, nu, tiešām mēs sapratām, ka nu, katrs šis mazais ieguldījums, ja viņš ir kopā, mēs varam lielas lietas darīt. Tā kā ogrēnieši, jūs esat lielas lietas paveikuši. Paldies jums par to! Brīnumu kastītes tapa pateicoties Ogres iedzīvotājiem un vairākām kristīgajām draudzēm no visas Latvijas. Kā norāda viens no akcijas organizatoriem, Māris Puzurs, sākumā viņu mākušas šaubas, vai maz būs iespējams savākt tik lielu daudzumu dāvanu kastīšu. Tas pats darbs, kas tur ir ieguldīts, nu, viņš ir liels, jā, aicinot visus cilvēkus. Mēs gan akcijas rīkojām gan veikalos, aicinājām cilvēkus ziedot gan Ogres svētkos, piedalījāmies, ja, gan gājām un stāstījām draudzēs, ka tas ne tikai Ogres draudzes, bet bijām arī Rīgā. Tad izsūtījām informāciju arī pa Latvijas draudzēm, kuras sūtīja. Bija tā, ka no Liepājas mums, no Kandavas, no Reizeknes bija, principā, no ļoti daudzām pilsētām, lai piedod tās, kuras nenosauca. Ja. Un tiešām atvedu, mēs varam satikties tur, es jums nodošu tūlītās. Jā, tur pilns bagažnieks piekrāmēts, 11 kastītes. Un, tā kā cilvēki bija ļoti atsaucīgi un prieks, ka mums Latvijā cilvēkiem tiešām ir tā, ka viņi var iežēloties par savu tuvāko. Ukraiņi nav vienīgie, kuriem nepieciešams atbalsts. Arī pie mums Latvijā ir gana daudz cilvēku, kuriem nereti pietrūkst pārtika, apģērbs un citas pirmās nepieciešamības preces. Tāpēc no 28. februāra līdz 8. martam sadarbībā ar organizāciju Jaunatne ar misiju tiek rīkota vēl viena labdarības akcija, kuras ietvaros Ogres novada pagasti iedzīvotāji tiks pie pārtikas pakām un humānās palīdzības. Un šeit vietā būtu mūžsenais teiciens – dots devējam atdodas. Sižetu veidoja Sintija Lukša, Artis Supe, Komēdija. Jau 4. Gadu pēc kārtas Latvijā tiek rīkots konkurss Vecmāmiņa, kurā tiek meklētas uzņēmīgas sievietes vecmāmiņas, kuras ir aktīvas, sabiedriskas un ģimeni uzskata par lielāko vērtību. Aizvadītajā gadā tika noskaidrota konkursa Vecmāmiņa 2015 uzvarētāji, un žūrija lēma, ka skaistākā un gudrākā vecmāmiņa nāk no balviem. Tā ir Anita Strapcāne, kura pa dzīvi iet ar smaidu un pozitīvām domām, iedvesmojot gan sevi, gan arī apkārtējos. Anita Strapcāne no balviem konkursā ieguva nomināciju Vecmāmiņa talents un galveno titulu Vecmāmiņa 2015. Konkurss notika 3 mēnešus, kuru laikā dalībnieces 9 nedēļas nogales devās uz Rīgu, lai pildītu dažādas uzdevumus. Laiks bija saspringts, tomēr, kā norāda Anita, interesants un iedvesmojošs. Es esmu pilnveidojusies, es esmu vairāk kaut ko dzirdējusi, kaut ko redzējusies, kaut ko iemācījusies, es esmu izglītojusies vairāk, kļūsi bagātāka. Ar to, bet raksturā, nē, es neesmu mainījusies, es tādā aizbraucu, 9 reizes mēs tikāmies un joprojām es esmu tāda pati, smaidīga, labvēlīga, draudzīga, izpalīdzīga, saticīga, dāsna. Smaids un pozitīva domāšana – tā ir Anitas vizītkarte. Anita strādā par vadītāju balvu kultūras un atpūtas centrā. Pozitīvu noskaņojumu prasa gan viņas profesija, gan tā ir viņas patiesā būtība, jo tā ir vieglāk un patīkamāk dzīvot. Visu panākt var tikai, ja kaut ko dari. Un svarīgi ir mīlēt. Un tad mēs to jūtam, ka arī tevi mīl. Nedrīkst kašķēties, nedrīkst nedoties, jāprot piedot, jāprot aizmirst, jāprot aizvērt lapusi un dzīvot šodienai. Anita par vecmāmiņu kļuva pirms 2 gadiem, kad viņas dēla ģimenē piedzima meitiņa. Esmu ļoti laimīga, ka mans dēls ir kļuvis par tēvu,
ļoti laimīga, mēs abi ar vīru priecāmies. Ļoti priecājos par savu mazmeitiņu. Diemžēl es esmu tikai svētku vecmāmiņa, jo es vēl strādāju. Un man darbs ir arī tāds, kurš brīvdienas lietas, lai es kaut kur aizbrauktu. Tā labi iespēju satikties nav bieži, taču šīs 9 nedēļas, kad es braukāju uz Rīgu, deva to iespēju apciemot mazmeitiņu. Konkursa laikā Anitai bija jāgatavo veselīgi salāti, jāraksta eseja, jādemonstrē tautas tērps, jāstāsta par savu dzimtas koku. Ikvienu uzdevumu pildot, Anita mēģināja tam pieiet radoši. Tas bija sava veida pienākums, jo Anita ir kultūras jomas cilvēks. Atverot rokas, šādies izskatījos, un tas ir mans dzimtas koks. Tātad te ir mani vismīļākie, vistuvākie. Tā ir mana ģimene un dēla ģimene, un mums ir mazbērniņš un puika vēl mums ir. Tālāk, tā ir mana kreisā puse, mana dzimta, mani vecāki. Vecākiem bija daudz brāļu un māsu. Puķītes tie ir mazbērni, lapiņš tie ir mammas un tēvi. Anitai ir svarīgi dzīvot veselīgi, viņa ceļas no rīta 5-6 pagūst pavingrot, sakārtot savas domas, būtiski dzīves sastāvdaļa ir veselīgs uzturs. Neteikšu, ka es esmu īstā veģetāriete, bet katrā ziņā es neēdu kotletes un karbonādes jau gadiem. Es ēdu tikai vistu un zīvi, šausmīgi garšo zīve. Bet cienījamais kungs necieš no tā, es varu cept kotletes un to arī daru un cept karbonādes, viss viņam tiek. Bet man tas pilnīgi ir vienaldzīgs. Anitas iecera konkursu vecmāmiņa rīkot arī balvos. Iegūto pieredzi un emocijas, ko viņai izdevās iegūt konkursa laikā, vēlas nodot arī sievietēm vecmāmiņām savā pilsētā. Ļoti daudz ielās ir mammas ar ratiņiem. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka balvos ir ļoti daudz vecmammu. Bet viņas ir kautrīgas, viņas ir ieturētas. Vā, es uz skatuves nevarētu un tā tālāk. Bet es gribu iedrošināt, jo šī uziešana uz skatuves arī kaut kā cilvēku attīsta vēl citos virzienos. Kaut kā, nu, viņš drošāks kļūst, viņš sevi vairāk novērtē, viņš atzīst, ka es varu, jā, man izdevās, un tas jau vairo cilvēkā tikai labās īpašības. Kā uzskata Anita, viens ir atbildīgs par savu laimi pats personīgi, tāpēc lūk viens no viņas ieteikumiem, kā sākt savu rītu, lai diena izdotos. Sevi vajag mīlēt. Daži saka, ka tas ir tā liekuļoti. Nē, nav tā liekuļoti, manuprāt. Sevi vajag mīlēt. No rīta vajag celties un teikt, labrīt, skaistā jauka Anita, šodien būs izcila diena. Es iedvesmojos no tā, ka spīd saule vai sniegs. Būs viss labi, visi darbi veiksies. Tā es daru katru rītu. Ar to arī šī gada pirmais raidījums ir galā. Lai jums skaista nedēļas nogale. Visu labu!